Lambertam, pildīt Decibels domas priekšsēdētāja amatu. Jā. Un jā, ja reiz vara pieder tautai, ka kā var būt tā, ka pēc vēlēšanām tiesa patiesība lemj, Decibelī pietājas nāk tā? Jā. Jā. Nu, tas jau gana vecs stāsts, jo jūs zināt, tā krimināla procesa mērķis ir nepieļaut vai ierobežot manu politisko darbību. Un šis te, tā saucamais drošības līdzeklis ir nepieļaut manu politisko darbību. Šis lēmums tika tāds pieņemts 2007. Gadā, un to pieprasīja šakāļi, kuri tur aktīvi stimulēja prokuroru mežsargu. Bet viņi pārēķinājās. Kāpēc? Tāpēc, kad Ventspils pilsētas domas deputāts un Ventspils pilsētas domas priekšstājs ir politisks amats. Politisks amats. Tas nav milicis, kuram ir pienākums tur to darīt. Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājiem, atbilstoši likumam par pašvaldībām, viņam tādu ar likumu uzliktu pienākumu praktiski nav. Viens ir ierakstīts tāds pilnīgi skaidrs, ka domas priekšstājs atbild par tiesas lēmumu izpildi, kuri stājušies likumīgā spēkā. Ok, es neatbildu. Nu, kas no tā mainās? Atbildu vietnieks. Ja? Bet vispār pēc mūsu nolikuma atbildu izpildu direktors. Nu, domes sēdi vadīt. Nu, faktiski tas ir tāds tiesības, bet nu, es uzskatu, ka labi, lai tas ir pienākums, es nebūtu domes sēdes, tās vada vietnieki. Nu, es tur piedalos, nu, labi, es nebūtu. Nu, kas no tā, ko tas maina? Vairāk faktiski domes priekšstājiem nekādu citu pienākumu nav, jo tā ir politiska amatpersona. Viņa veica politisku darbību. Politisku darbību. Bet aizliegums pildīt politisku amatu, tāda drošības līdzekļa nav Latvijā. Un līdz ar to tā ir politiska darbība. Es šobrīd jums sniedzu preses konferenci, tā ir mana politiska darbība. Tas nav mans pienākums. Ja? Nav pienākums. Man neviens neuzliek par pienākumu. Es varu reiz 4 gadu laikā nesniegt nevienu preses konferenci. Netikties ne ar vienu, nerunāt ne ar vienu, vispār mājās gulēt. Saprot? Nav. Jo, domas priekšstājs nav profesionāla amatpersona. Profesionāla amatpersona, tā ir cits stāsts. Ja? Ja, piemēram, profesionāla amatpersona izsniedz kaut kāds atļaujas, nu, tad viņa pienākums ir izsniegt, nezinu, tur, tiesības. Nu, ja aizliec pildīt šos pienākumus, nu, tad viņš nevar izsniegt tiesības. Līdz ar to viņš neveic savu darbu, ko viņam algu maksā. Lūk. Un politiskā darbība, tas nozīmē ko? Nu, ot, politiskā darbība ir tāda, ka es cenšos, lai Ventspilī būtu resursi attīstībai. Tā ir politiska darbība. Es cenšos pārliecināt valdību, Saeimu, lai Ventspils augstskola iedala 4 miljonu eiro naudu zinātnes attīstībai. Tas nav mans pienākums. Bet tas ir mans aicinājums, teiksim tā. Mana izpratne. Es cenšos pārliecināt valdību un Saeimu, vismaz vairākumu, ka vajadzīgs piešķirt 4,5 miljoni naudu Valsts Ventspils mūzikas skolas attīstībai. Nu, ja man tas iznāk, nu labi. Ja neiznāk, nu, ko darīt? Ja? Tas nav mans pienākums. Ja? Par to man nevar sodīt, ja tas nesanāk. Ja arī jaunu baseinu būvēt, nu, tas ir mans politiskā darbība. Lūk, un cilvēkiem vajag saprast, ka tā ir tā būtiskā starpība. Ja runāju par šo drošību līdzekli, tad vispār jau likums paredz, ka šis drošības līgums jābūt ir terminēts uz laiku. Manā gadījumā laiks nav noteikts. Man ir bezgalīgs. Un cik es dzīvošu, tik viņš būs. Izņemoties nodzīvošu kādus 120 gadus, un tad iespējams, ka nebūs. Tāpēc, ka visi tie šakaļi būs nomiruši.
Bet diez vai tas man izdosies, man nav tāda, tādu cerību, man nav nemaz, nemaz. Jā. Nu, lūk, savukārt, kas attiecas uz tagadējiem lēmējiem tiesu, nu, ja jūs ja tu varētu nu, atļautu filmēt, ko es esmu daudzkārt lūdzis, lai atļauj filmēt tiesas sēdes, visos gadījumos prokurori kategorijas bija pret šo te atklātību, caurspīdīgumu, publicitāti, tiesasēšanu. Tā jūs ļoti labi redzētu, kādu milzīgu spiedienu izdara uz tiesu prokurori. A jūs paši saprotat, ja? Prokurori viņi var jebkurā brīdī uzsākt kriminālu procesu, uzsākt kriminālu vajāšanu. Viņš ir neatkarīgs, ja? Viņš var izrēķināties ar jebkuru tiesnesi, ar jebkuru viņa ģimenes locekli, ja? Un prokuratūru nepārauga neviens. Viņi var darīt pilnīgi, ko viņi grib. Ja? Viņu pārraudzība nav nekāda. Un vienīgais, kam viņam jābūt ir uzticīgam, tas ir savam priekšniekam. Vairāk viņam nekādu prasību citu nav. Viņš var pārkāpt līkumu, ignorēt, runāt visādas muļķības un visādas blēdības taisīt. Un tam nav nekādu. Nav nekāda ārēja kontrola. Kādreiz bija ieviesa tā saucamo izmeklēšanas tiesneša institūcija, bet viņu izkropļoja pēc ģenerāla prokuratūras uzstājīgas prasības, lai nevarētu iejaukties prokuratūras nevarētu veikt prokuratūras darbības likumības pārbaudi. Tāda šobrīd vispār nav. Nu, un, protams, tiesnešiem ir ģimenes, tur ir vīri, tur bērni, tu saprotat, nu, visi tikai cilvēki. Nu, prieš kam viņiem likt savu galvu uz giljotīnas deļa Lemberga kaut kāda tur tiesībām. Nu, pats iet runa par pienākumu atbildēt par tiesas nolēmumu, kas stājušies likumīgā spēkā, nu, lai paliek. Jūs domājat, ka es cerēju, ka viņi atminē. Bet vienkārši tas ir tāds klājš cilvēktiesība pārkāpums, un manā skatījumā vajag, lai viņš sakrājas, jo tas ir klājā pretrunā, gan ar likuma garu, gan ar burtu. Bet ja es nelūkšu, tad teiks, ka man patīk tas. Es no tā, tā teikt, gūstu baudu. Nu, tāds ir tas stāsts. Tik naivs jau es neesmu, lai nesaprastu, ka vismaz šajā stadijā, pirmā instancē, man tur nav uz ko cerēt.